Mūsu projekts ir paredzēts diasporas pārstāvjiem. Tā ir mācību programma tiem, kas grib mācīt latviešu valodu kā svešvalodu ārpus Latvijas robežām. Mūsu projektā ir sagatavoti 5 mācību kursi, kuru laikā interesenti var iegūt informāciju par dažādām aktualitātēm saistībā ar latviešu valodu un var uzzināt, kāda tad ir pieredze dažādās pasaules malās apgūstot latviešu valodu kā svešvalodu. Ka šī balva ir ļoti nozīmīgs, nu tāds apliecinājums kopumā vispār izpratnēji par to, ka latviešu valoda ir jāmāca profesionāli. Tas nav tikai vienai dienai, tas ir tālākai nākotnē tāds ļoti nozīmīgs devums kopumā.